par mākslu, kāpēc man tā šķiet svarīga un kaut kādā ziņā pat nepieciešama. Un tad tāda viena no atbildēm varētu būt, ka man tas rada tādu līdzpārdzīvojumu, līdzīgi kā mūzikā, kad tur ir prieks, skumjas, dažādas emocijas un protams, tāda vēlēšanās saprast vairāk, domāt par to, tas rada pārdomas. Un tādā ziņā, protams, mākslē ir noteikti nozīme manā dzīvē un arī šo iemeslu tikko minēto arī es ļoti cenšos, lai manu bērnu dzīvē mākslai būtu nozīme. Kas man tiešām ļoti, tiešām man personīgi liekas, ka man ir ļoti svarīgi, ka caur mākslu man ir tās pastāvīgās šaubas. Tāda vēlēšanās katrā lietā, par ko es domāju vai ko es piedzīvoju, kaut kā atstāt to vietu šaubām. Man tas liekas ļoti būtiski un daudz mākslinieki savā radošajā procesā ir ļoti šaubījušies par to, kā runāt par kaut kādām lietām un kā to sarunu ar līdzcilvēkiem veidot. Un gan sarunu pašam ar sevi, gan ar līdzcilvēkiem. Un man tas šķiet būtiski. Pirmkārt, man šķiet svarīgi, lai Rīgā būtu laikmatīgās mākslas muzejas. Tas viennozīmīgi tā ir. Pirmā galvenā droši vien priekšrocība tam būtu iespēja pastāvīgā ekspozīcijā profesionālu kuratoru, teiksim, pārdomātā režīmā redzēt Latvijas mūsdienu mākslu. Un lai cik būtu tiešām prieks par to, ka šobrīd ļoti bieži galerijās var redzēt dažādu mākslinieku izstādītas darbus, tas vienmēr tomēr ir īslaicīgi. Un kaut kā man tādam cilvēkam no malas, kurš nav ar mākslu profesionāli saistīts, tomēr tas iespējams ir tāds diezgan sadrumstulots. Un protams, tāda mākslas muzeja esamība to priekšstatu varētu veidot daudz pilnvērtīgāk un arī kaut kādā ziņā sniegt iespēju iepazīt vai uzzināt kaut ko jaunu par vēl citiem māksliniekiem, kurus es varbūt tā neesmu ievērojis. Tā ikdiena ir ļoti, ļoti praktiska. Kad mēs ikdienā mēs esam pārņemti un aizņemti ar visādām ļoti tādām praktiskām lietām. Visādu organizēšanu, darīšanu un tā tālāk. Un tad tā nokļūšana muzejā, piemēram, vai kādā koncertā, vai es nezinu, labas literatūras lasīšana, tā ir iespēja kaut kādā ziņā norobžoties no tās ikdienas. Nevis kaut kādā tādā primitīvā veidā norobžoties, bet no atrast laiku vietu pārdomām, jauniem iespaidiem, atkal kaut kādam pilnīgi savādākam varbūt atklājumam un tādā ziņā absolūti kaut kas tāds nepraktisks pretstatātam ikdienas praktiskumam. Man tas tiešām ir svarīgi, un es to tā arī, kaut kādā ziņā tā arī to novērtēju. Un arī mūsu bērniem mēs kaut kā tiešām šobrīd piespiedu kārtā mēs viņus vedam uz muzeju, teiksim, pret viņu pašu vēlēšanos. Taču es kaut kādā ziņā uz to ļoti ceru, ka kādā dzīves brīdī tas redzētais, pieredzētais viņos atsauksies un viņiem māksla pašiem kļūs par tiešām kaut kādā ziņā tādu nepieciešamību un vismaz kaut kāda arī lieta, kas viņus interesēs un kur viņi redzēs, cik ļoti tas var kaut kādā ziņā papildināt to ikdienu un vispār jebkuru dzīves ceļu, kur viņi būs nodomājuši iet. Un turklāt arī ar bērnu iešanu uz muzeju ir vēl viena, man liekas, pieaugušiem tāda pievienota vērtība, ka skaidrs, ka bērnam baigi ieinteresēt. Viņiem šobrīd tas nekā neinteresē, un jo īpaši, Monē ūdens rozes, viņiem tas sižets vispār nekā nešķiet interesanti, un, protams, ka viņi nav autori. Savukārt, ir kaut kādi mākslinieki, jo kaut kādu periodu darbi, kas viņiem jau viņus kaut kā nedaudz uzrunā. Un tad pieaugušā, teiksim, pienākums ir atrast tos pavadienus, tos sarunas pavadienus, lai to bērnu vēl vairāk par to ieinteresētu. Un tas nozīmē, ka tam pieaugušam ir jāgatavojās. Viņam arī ir jābūt sagatavotam gājienam uz muzeju kopā ar bērnu. Un mākslinieki, par kuriem es lasījusi, ar lielu varbūtību tomēr ir bijuši tādi ļoti zinoši cilvēki, izglītot cilvēki, kuri ir domājuši, šaubījušies gan par to, kā pašiem dzīvot, gan tiešām kā sarunāties un veidot to sarunu ar līdzcilvēkiem, ar sabiedrību, ar tiem, kur skatīsies viņu darbus. Un tamdēļ man liekas, ka tas jau kaut kādā ziņā tas viņu, teiksim, tas pasaules redzējums jau ir vērtīgs. Mēs viņam varam piekrist, nepiekrist, bet tāds zināšanās un tomēr kaut kādā informācijā pamatots, argumentēts cilvēka viedoklis, kas izpaužās konkrētā gadījumā kā mākslas darbs, man liekas, ir kaut kas vērtīgs. Un vispār, jo, protams, jebkurā profesijā ir simpātiski, kad cilvēks, kurš ar šo araudu, piemēram, nodarbojās, ka viņš ir apzinājis un interesējies par to mantojumu, ko ir atstājuši viņa priekšteči, profesijas priekšteči, vispār, vēsturiskā kontekstā, varbūt pat plašāk uz to skatoties. Un,
Un arī tam dēļ, nu, tas viņa, teiksim, pasaules redzējums un kaut kāds tas tā piedāvātā mākslinieka gadījumā bilde, vai nu mūsdienu mākslā jau visādi, nezinu, dažādi citi risinājumi, kuri var pat noliekt to iepriekšējo autoru darbus vai visu pagātni kā tādu noliekt, bet ja tas ir balstīts tādā tiešām zināšanā un visas tehnikas pārvaldīšanā, tikai tā ir viņa personīgā izvēle, kā sarunāties šobrīd. Tad tas, manuprāt, ir cienījami un jebkurā gadījumā vērtīgi, nu, sabiedrībai kopumā.